Mūsu uzņēmums nodarbojas ar arboristu pakalpojumiem. Sākās Covid. Iepriekš strādāju citā nozarē un jā, līdz ar to, ka sākās Covid, tad bija diezgan daudz brīva laika. Aizgāju mācīties un izmācījos par arboristu. Un izdomāju, ka jāmēģina nevis pie kāda strādāt, bet nodrošināt darba vietas, priekšrocības. Nu, tas ir laikam brīvais laiks, ka tu neesi atkarīgs ne no viena. Tā ir vislielākā, vismaz man priekšrocība. Latvija mums ir zaļa darba, mums būs te daudz. Nu, un tad varbūt kaut kad nākotnē varētu skatīties kaut kur virzieties ārpus Latvijas. Bet no sākuma jāskārto savas mājas un tad var domāt kaut ko citu. Noteikti nebaidīties krist un sasisties, atkal celties, atkal krist un sasisties. Un tikai tādā veidā var nonākt pie saviem mērķiem. Un sekot līdzi nozarēm, kā viņas attīstās, tīri tā, lai visu laiku tiktu tam līdzi. Tiešām nebaidīties ne no kā un iet uz saviem sapņiem.